Sveicināts, nu, Flop! Nāku, Bing! Kuku! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Pūķis. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings grib pūķi lidināt. Esam gandrīz galā, Flop. Aiziet, Flop. Paskaties uz to. Jā. Skaists pūķis. O, es palaidīšu savu pūķi. Labi. Ja pieturēsi šo galiņu, es pavilkšu. Es to varu. Nenāk laukā. Pamēģināsim kopā? Labi. Es paturēšu šeit. Gatavs? Jā. Labi. Velc. Valku. Sveiks, leciņ. Leciņš fulšs mazliet sapinies. Tā. Atpiņķēsim šeit. Tā ir labāk. Labi. Tagad varu to lidināt. Jā. Šodien ir skaista vējaina diena, kā radīta pūķa lidināšanai. Leciņ, fūš! Ups! Ups! Aiziet, leciņ! Paskatīsimies, kā dara viņi, Bing. Viņi gan ātri skrien. Leciņš! Fūš! Jā! Un tas uzlido gaisā. Augstāk un augstāk. Paskaties uz to, Bing. Es arī tā varēšu, Flop. Labi, es paturēšu pūķi, tu pavelc striķīti, un mēs... Es pats tikšu galā. Man sanāk skriet un fušot. Labi. Leciņ, fuš! Jā, tas lido! Tu man redzēji, Flop? Pūķis gandrīz lidoja. Tā bija, Bing. Tev jāturpina skriet, liekot tam fuš augšā. Lūk, striķītis. Paldies, Flop. Leciņš. Fuš. Tu labi fušināji, Bing. Varbūt nākamreiz es turēšu striķi un palīdzēšu tev. Es to varēšu, Flop. Bing, sveiks! Tas ir Pando! Sveiks, Pando! Sveiks, Flop! Sveiks, Bing! Sveika, Pedžet! Sveiki! Sveiks, man Pando! Ir pūķis! Leciņ, fuš! Lažam palidināt! Varens gaisa pūķis, Bing! Varu derēt, ka tas lido ļoti augstu! Jā! Es to tuliņ uzlīdināšu! Jā! Iesim un lidināsim! Jā! Varbūt tu varētu paturēt pūķi, Pando! Jā! Bet es gribu to darīt pats! Jāskrien! Jā! Ļoti, ļoti ātri! Pagaidi, Bing! Leciņš! Un tad jālaiž pūķis! Fūš! Aiziet, Bing! Lidinām! Nu, lido taču! Aiziet! Uzgaidi, Bing! Bing! Pando, paskaties atpakaļ! Leciņš fūš! Aiziet, Bing! Kur mans pūķis? Bing! Leciņš! Nē! Tas ir saplīsis! Man ļoti žēl, Bing! Leciņ fūš! Vai dieniņ! Žēl gan! Leciņš pavisam sagriezies! Vari salabot, Flop! Nu, nezinu, Bing, bet pamēģināsim. Tas ir labs mezgls. Tā jau labāk. Joprojām sapinies. Man nesanāk. Jā, vienam ir grūti. Es varu palīdzēt. Leciņš atpiņķerēs. Lūk, kur leciņš? Vai tagad tas lidos?
vajadzētu lidot, Bing. Bet es viens pats nevaru skriet un fušot reizē. Varbūt arī nemaz nevajag, Bing. Skat! Vajadzīgs viens skrējējs. Jā, es esmu labs skrējējs. Jā. Un kāds, kurš palaistu gaisā pūķi? Pūš! O, to varu es? Jā, es varētu skriet ar leciņu, bet Pando uztaisītu vuš. Aiziet, Pando! Jā! Gatavs? Gatavs. Esi gatavs taisīt bušu, Pando? Liciņš lido! Mēs to paveicām, Pando! Hei! Skaties, Flop! Malacis, Bing! Paskaties uz leciņu! Viņš lido! Wow! Augstu gaisā! Jā! Sveiki! Es mēģināju lidināt savu leciņa fuš pūķi viens pats. Ir ļoti grūti vienam pašam skriet un vēl lidināt. Tad mans leciņa pūķis ieskrēja soliņā un salocījās un samuģinājās. Tad mēs kopā to salabojām un es skrēju ar leciņu. Bet Pando taisīja vuš! Rā! Pūķis uzlidoja augstu. Ja neizdodas lidināt pūķi vienam, varbūt kāds tev var palīdzēt. Lidināt pūķi? Bingam tas patīk. Es mīlu pūķus.